Latvijas-Krievu savienība izveidojās pirms 8 gadiem uz partijas par cilvēktiesībām vienotā Latvijā pamatiem. Gan iepriekšējā PCTVL veidolā, gan tagad šis politiskais spēks uzsver, ka iestājoties par Latvijas-Krievu interesēm. Tāpēc priekšvēlēšana programmā pirmām kārtām daudz ievērības veltīts valsts politikas kritikai, gan par krievu valodas lietojumu ierobežošanu, gan padomju laika pieminekļu demontāžu, gan Krievijas telekanālu slēgšanu. Partija sola to visu novērst, apturēt un mainīt, un partijas aktivitātes priekšvēlēšana laikā saistīts ar šiem pašiem mērķiem. Tā ir Latvijas-Krievu savienības sagatavota petīcija. Esam pa visiem savākuši 10 000 parakstu pret pieminekļu nojaukšanu un pret rusofobijas vilni. Krievu savienības lokomotīva vēlēšanās ir partijas līdzpriekšsēdētājs Miroslavs Mitrofānovs, kurš bijis Saeimas un īslaicīgi arī Eiropas parlamenta deputāts, bet pašlaik pārstāv Krievu savienību Rīgas domē. Visplašāk gan pazīstama otra partijas līdzpriekšsēdētāja Tatjana Ždanoka, savulaik aktīva Latvijas neatkarības atjaunošanas pretiniece un interfrontiste, bet nu jau ilgus gadus Latvijas pārstāve Eiropas parlamentā. Viņa Saeimas vēlēšanās nepiedalās, taču kandidātu sarakstā figurē pastarpināti. Sarakstā ir 4 Eiroparlamenta deputātes palīgi kandidē vēlēšanās. Nu, kas liecina par to, ka tas galvenais resurss ir saistīts ar šo kundzi. Izņemot Ždanoku un vēl Maksimu Galkinu, kurš šajā gadījumā gan nav pazīstamais krievu komiķis, bet kungs no Jelgavas ar tādu pašu vārdu un uzvārdu, Krievu savienības kandidātu sarakstā ir visai maz citu plašai sabiedrībai zināmu uzvārdu. Taču ir gan partijas reģionālo atzaru, gan krievvalodīgo sabiedrisko organizāciju, piemēram, Latvijas cilvēktiesību komitejas un Latvijas denacionalizēto un municipālo māju īrnieku un dzīvokļu īpašnieku asociācijas pārstāvji. Kopumā partijas izredzes iekļūt Saeimā nav lielas, uzskata politologs. Socioloģiskās aptaujas saka, ka atbalsts no potenciāliem vēlētājiem ir lejupslīdošā tendencē. Firma Faktum no 10. jūlija 5,5 līdz 7. augusta 3,5. SKDS jūlija dati 5,7, kas varētu būt jau tā kā uzskatām par novecojušiem. Savukārt te ir jāatgādina, ka 13. Saeimas vēlēšanās 3,2%. Tātad visticamāk partija saņems vairāk nekā 2% balsu, bet tā patreizējā tendence liecina, ka viņi nebūs pārstāvēt 14. Saeimā ar frakciju. Vēl pavisam nesen Krievu Savienības izredzes izskatījās krietni cerīgāk. Politikas analītiķi to saistīja ar partijas saskaņa nostāju pret Krievijas agresiju Ukrainā. Daļai šīs partijas elektorāta tas iespējams sagādāja vilšanos un radīja vēlmi atbalstīt tādu politisko spēku, kas Krievijai neoponē, kā Krievu Savienība. Politologs izsaka versiju par to, kas tagad mainīja. Krievijas karš Ukrainā ir kļuvis, es teiktu, pēdiņās par normālās dzīves sastāvdaļu, un līdz ar to šī faktora mobilizējošais efekts attiecībā uz krievvalodīgo vēlētāju, jo Latvijas Krievu Savienība ir partija, kas pārstāv Latvijas Krievu kopienu. Viņi pat nepretendē uz to, ka viņi pārstāv vēl kaut ko plašāku. Politologs uzskata, ka līdz ar to vēlētāji varētu būt izlēmuši par labu kādai partijai, kas pretendē uz plašāku pārstāvniecību par etnisko grupu vien. Tāpēc daudzi vainu atgriezušies pie saskaņas, ko apliecina arī socioloģiskās aptaujas par tās reitingu uzlabošanos, vai devuši priekšroku Rosļikovu vadītajai stabilitātei. Ojārs Skudra prognozē, esot maz ticams, ka līdz vēlēšanām atlikušajā 1,5 mēnesī situācija varētu radikāli mainīties par labu Krievu Savienībai. Tiesa nezināmais ir tas, cik liela daļa vēlētāji dosies pie urnām un kuri nobalsos par kādu no partijām, tajā skaitā par šo. Jāatgādina arī, ka Saeimu sasniegusi 10 000 cilvēku parakstīta sabiedrības iniciatīva par Latvijas Krievu Savienības kā acīmredzami pretvalstiskas organizācijas aizliekšanu. Pagājušajā nedēļā tā nodota Parlamenta Nacionālās drošības komisijai. Zana Eniņa, RTV.